Re! Viss ēters ir te! Nokāpjot galerijas pagrabā, apmeklētāji nokļūst mežā. Garciem mežos un Kurzemē apmeklētas raķešu bāzes ainas Ants Rozentāls vispirms fotografējas, tad studijā gleznojas uz audekla. Starp priežu stumbriem rotaļīgi atvēlot vieta arī tīģerim, košam trīs stūrim un citām it kā ainavā neiederīgām lietām. Dabas gleznojumos ir ievietot tie elementi, kas varbūt pirmajā brīdī skatītājiem disharmonē un liekas jocīgi, kas tad tas ir, bet es atļauju un lūdzu arī skatītāju uztvert šo te elementu kā radošu, kā rosinošu skatītājam, lai viņš pats varētu atrast atbildi, kas tad tas ir, kas ir šis te elementiņš iekšā. Jo, piemēram, ja es pastāstīšu jums, kas tas ir priekš manis, tad jūs jau ar to domu iesiet pie šīs te gleznas un tas vairs nebūs attīstoši. Starp zaļajām meža ainavām izceļas viena košāk, citās noskaņās radīta glezna. Ansis stāst, ka sākotnēji gleznojas baltu mežu ziemā, taču sākoties karam Ukrainā, baltā krāsa vairs nav uzrunājusi. Sākās karš un tad, protams, tās emocijas iekšējās bija neaprakstāmas, tas vaiprāts, kas vispār pasaulē notiek. Un tad viss šīs emocijas radīja gleznu, kura vairāk vai mazāk arī asociējās man ar karu. Šo te sarkano vaiprātu. Ansis šobrīd raksta doktora disertāciju, kurā pievērsies metafizikai un pamatelementiem. Un ja šī izstāde veltīta zemes tēmai, tad nākamajā viņš stāstīšot par citu elementu – gaisu. Pirmie darbi jau top. Ines Ķesteri, Justs Kurvins, TV Kurzeme.